Re! Viss ēters ir te! Izcila augsta intelektuāla personība, kas ar gudrību un cilvēcību sasniedz ne tikai valstiski svarīgus mērķus, bet arī iemantoja savu līdzcilvēku cieņu un abrīnu. Prezidentei Vairai Viķei Freibergai šodien aprit 85. Un turpinājumā sveicienu jubilārai Andai Bošai uzklausot prezidents līdzgājai teikto. Man ļoti patīk, mīļa prezidente. Kad 2007. Gadā Vaira Viķe Freiberga atvadījās no prezidenta samatā pavadītajiem 8 gadiem, Dainu kalnā sagūla miljoniem ziedu un tūkstošiem cilvēku brauc viņai teikt paldies. Viņa no jaunā līmenī pacēla Latvijas prezidentūru, un par viņu varētu tiešām teikt, ka viņa ir tāds garš no pasaules intelekta un arī latviešu tautas pašapziņas. Un vienlaikus jāsaka, ka viņa ir arī tāda mīļa prezidente. It sevišķi tautai, jo tad, kad Vaira Viķe Freiberga ienāca zālē, kad viņu baicinātu, tad gribējās pasmaidīt viņas mīļumam. Vairas Viķes Freibergas akadēmiskā pieredze un zināšana bagāža atšķir viņu no citām politiskām un diplomātiskām figūrām, saka cilvēki, kas viņu iepazinuši tuvāk. Valsts prezidenta Vaira Viķe Freiberga ir savā prezidentūras laikā savas personības spožumā ir uzlikusi tādu standārtu, jeb tādu latiņu, ko, diemžēl, neviens cits valsts prezidents ne pirms, ne pagaidām pēc varbūt ir sasniedzis. Lielā mērā tieši šī viņas komunicēšanās prasme, kas balstījās lielā mērā arī tātad savā kultūras bagāžā, savā lingvistiskajā bagāžā, viņa noteica to, ka Latvijas reitings, Latvijas prestižs starptautiski pacēlās kā nekad tieši viņas laikā. Mazi bērni un skolēni, jaunāki un vecāki cilvēki visā Latvijā. Anglijas karaliene, Japānas imperators, ASV, Francijas un daudzu citu valstu prezidenti. Ar satiktajiem cilvēkiem viņa vienmēr pratusi atrast īsto sarunas stīgu. Ir prezidenti, kuri reizēm, tad, kad komunicējas ar citu tautu, citu zemi pārstāvjiem, tad var just, ka tur ir kaut kādas komunikācijas grūtības, daļai varbūt valodā vai kā, Vairai tieši otrādi, Vaira vienkārši mirdzēja tajos brīžos. Arī šobrīd viņas viedoklī ieklausās un novērtē devumu, kad 2000. Gadu sākumā izšķīrās Latvijas ceļš Eiropas Savienības un NATO virzienā. Šis pēdējais notikuma laiks, varbūt tā pa īstam, bet tām personām, kuras varbūt īsti saskatīja kaut kādas citus redzējumus, šis laiks, man liekas, ka viss kaut kā noliek savās vietās. Un es domāju, tas, ko viņa prezidentūras laikā paveic mūsu tautai, mūsu valstī, varbūt mēs tikai šodien tā pa īstam spējam to novērtēt un atzīt pa īstam. Anda Boša, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.